Šodien jauniešus uz pirmo stundu Talsuvalsts ģimnāzijā gaidīja dažādu arodu pārstāvi. Skolotāja amatā nācās iejusties gan policistam, ārstam un uzņēmējam, gan arī citu profesiju pārstāvjiem. Šodien dažādiem ikdienā ar skolu nesaistītiem talsaniekiem nācās stāties klases priekšā, lai ne tikai stāstītu par savu profesiju, bet arī atbildētu uz āķīgiem skolēnu jautājumiem. Nu, klasē ar tiem jautājumiem sākotnēji bija tā kā bija, laikam. Varbūt nebūtu nācis formā, varbūt savādāk būtu uztverts, bet jautājumu par aktuālo lietu un pārsteidzu, kad jau 12. klasē jau uztrauc, ko to radīt. Kristīna ikdienā darbojas fitnesa centrā viens, bet šodien 7. B klasē vadīja sporta stundu. Viss bija kārtībā, bērni bija ļoti priecīgi, tikai nu, puiši mazliet tur tā ampelējās, bet viss kārtībā, viss izdevās. Kā jums šodien patika stunda? Man ļoti patika. Viņa forši. Ar ko tā varbūt atšķīrās no ikdienas sporta stundas? Mums parasti sporta stundās nav jādējā kā šoreiz. Nu, interesantāk bija. Nav tika parasti atspēlēt futbols un spārējās. Ideja par dažādu profesiju pārstāvju uzaicināšanu skolā radusies, lai skolēniem būtu iespējas klātienē pašiem iepazīties ar cilvēkiem un uzzinātu viņu personīgo darba pieredzi. Tāpat skolēnus visos laikos interesējas jautājums par nākamās profesijas izvēli. Vai jūs esat jau domājuši, par ko jūs kādreiz dzīvē vēlētos kļūt? Par izcilu sportisti un slavenu. Es nezinu, es kaut kas aktrise, es kaut kas arī tā grimēta. Tā, kas man arī labi padodās. Domas ir daudz un dažādas. Svārstos no inženierzinātnēm līdz pat māksliniekam vai arhitektam. Jā. Man ir tika doma doties Eiropas brīvprātīgajā darbā, izmantot šo iespēju, bet nākotnes tika saistot žurnālistiku vairāk, jo man patīk gan televīzija, gan radio. Un es domāju, ka arī man tas varētu diezgan labi sanākt. Neviena profesija nav jānonievā un faktiski tā saplānot nu, mums būs nezinu, tik tūkstošu pedagogu, tik tūkstošu mehanizatoru vai tam līdzīgi, tas nav iespējams. Katram pašam jāizvērtē, kur tu varbūt labāk tev veiksies. Un, protams, laikam ejot uz priekšu ir informācija, tehnoloģijas, inženieru zinātnes. Nu, es domāju, kurš amats ir godā turams. Rīt projektu nedēļa ģimnāzijā turpināsies. Skolēniem būs iespēja iepazīties ar Ventspils robežsardzes vienību un vērot klātienē kinologu apmācīto suņu demonstrējumus. Dace Mieriņa, Paula Negriba, Jurģis Rudaks, Talsu televīzija.